Kārtējā apkuras sezona Daugavpilī ir gandrīz noslēgusies. Par galīgajiem rezultātiem vēl pāragri spriest, taču saskaņā ar provizoriskajiem Daugavpils siltumtīklu datiem pilsētnieki par patērēto siltumenerģiju varētu būt parādā aptuveni 4 miljonus eiro. Uz 1. martu pilsētnieku parāds sastādīja 3 miljoni 979 tūkstoši eiro. Jāatzīmē, ka apkuras sezonas sākumā iedzīvotāju parāds par Daugavpils siltumtīklu sastādīja aptuveni 3,5 miljoni eiro, taču pēdējo 6 mēnešu laikā parāds par siltumenerģiju pieauga par 15%. Kā rāda iepriekšējo gadu pieredze, vasarā pilsētnieki mēģina daļēji norēķināties par patērētā siltumenerģijas parādiem. Savukārt uzņēmums Daugavpils siltumtīkli atgādina, ka visiem parādniekiem ir iespēja noslēgt vienošanos par uzkrātā parāda atmaksāšanu, jo tikai šajā gadījumā klients var izvairīties no soda naudas procentu aprēķināšanas un uzkrāšanas.